Līvānos aktīvi notiek ielu un daudzdzīvokļu dzīvojamo māju kvartālu iekšpagalmu rekonstrukcijas darbi. Pašlaik ir izņemta būvatļauja, noticis konkurss un SIA Ķekavas PMK remontēja Lāčplēša ielas posmu. Lāčplēša iela tiek rekonstruēta posmā no dzelzceļa ielas līdz tirgus teritorijai. Ir nozāģēti traucējošie pāraugušie koki gar ielas malu, tiek atjaunota brauktuve, izbūvētas ietves un lietus ūdens kanalizācija, paplašinātas automašīnu stāvvietas pie tirgus, ierīkots apgaismojums, ierīkoti gājēju celiņi, kā arī veikti citi labiekārtošanas darbi. Lāčplēša iela ir viena no tām ielām, kur ir vislielākā dzīvākā satiksme. Un uz šīs ielas atrodas arī Līvānu pilsētas tirgus, vieta, kas ir nepieciešama iedzīvotājiem, un tādēļ arī doma pieņēma lēmumu. Lāčplēša ielā atrodas arī bibliotēka un jauniešu iniciatīvas atbalsta centrs Sava kabata, kā arī ir paredzēts būvēt jauniešu iniciatīvas centru. Šobrīd iela tiek rekonstruēta daļēji, bet tuvākajā nākotnē piesaistot citus projektus, ielas remontu ir paredzēts turpināt un pabeigt rekonstrukciju visas Lāčplēša ielas garumā. Līvānu ielu un iekšpagalmu rekonstrukcijas darbi notiek saskaņā ar projektu Līvānu pilsētas ielu un daudzdzīvokļu māju kvartālu infrastruktūras uzlabošana trešā kārta. Tāpat šī projekta ietvaros tika siltinātas ēkas, atjaunots kultūras nams un bibliotēka. Projekta kopējās izmaksas ir vairāk nekā 1,462,000 latu, no kuriem kopējās attiecināmās izmaksas ir 1,437,000 latu. Lielākā daļa, 85%, ir Eiropas reģionālā attīstības fonda līdzfinansējums. Tas ir vairāk nekā 1,221,000 latu. Valsts budžeta dotācija pašvaldībai ir 43,128 lati, bet Līvānu novada domas līdzfinansējums ir vairāk nekā 197,790 latu. Projekts tiek realizēts saskaņā ar Eiropas reģionālā attīstības fonda darbības programmas, infrastruktūru un pakalpojumi, prioritātes policentriska attīstība aktivitāti, nacionālas un reģionālas nozīmes attīstības centru izaugsmes veicināšana līdzsvarotai valsts attīstībai. Evita Ruliete, Jolanta Šidlauska, Vidusdaugavas televīzija.